Labrīt, un sveici jūs! Ir sestdiena. Mēs sākam apskatīt apsūdzības darbus 25. nodaļu, sākot ar 1. pantu. Bet Fēsts jau 3. dienā pēc ierašanās provincē devās no Cēzarejas uz Jeruzalem. Un virspriesteri un jūda augstmāņi nāca pie viņa vēlreiz ar apsūdzību pret Pāvilu un gauži lūdza, lai Fēsts izrāda viņiem labvēlību un sūta viņu uz Jeruzalem, jo tie bija sagatavojuši slepni, lai ceļā Pāvilu nogalinātu. Taču Fēsts tiem atbildēja, ka grib Pāvilu paturēt Cēzarejā un arī pats drīzumā doties turp. Viņš teica, tie nu jums, kam ir tāda vara, lai nāk man līdzi un ceļ pret viņu apsūdzību, ja šis vīrs ir kaut ko aplam nodarījis. Fēsts bija gudrs. Viņš labu bija arī zināja to vēsturi, kad šie bija mēģinājuši jau Pāvilu iepriekš slepeni nogalināt, un tas ir kāpēc viņš tika aizvies vispār uz Cēzareju, lai pasargātu viņu, pirms varēja kārtīgi tikt izmeklēt viņa lieta. Katrā ziņā mēs redzam to ļaunumu, kas ir vēl vien, ir pagājuši jau vairāk gadu, bet augstais priesters un šie viņa cilvēki vēl tādu ļaunumu, grib tikt vaļā no Pāvila, un atkal viņa mēģina piemānīt tagad šo vadītāju Festu, lai viņš dabū un nogādā Pāvila apakai Jeruzalemē pie viņiem, jo viņam jau ceļā bija paslēpušies cilvēki, kas bija gatavi pa ceļam uzbrukt un Pāvila nogalināt. Tas ir cik liels naids viņam bija pret Pāvila. Kāpēc? Tāpēc, jo viņš atklāja viņa liekulību, viņš atklāja viņu liekulība, tāpat kā Jēzus bija nosaucis viņus par nobalinātiem kapiem. Patiesība viņiem ēdās, viņi negribēja to dzirdēt, viņi negribēja, lai izjauc viņu pasaulīti, kurā viņi dzīvoja, un tā viņi bija mieru noslepkavot Pāvilu. Ja tu runās patiesību, ja tu stāvies par Dievu vārdu, tu var sagaidīt, ka būs pretstība, bet atkal mēs redzam, cik brīnišķīgi, kā dziesmai teikt, Sātans nevar nomaitāt to, ko Dievs pats grib pasargāt. Nebija vēl Pāvila laiks, Dieva nodoms bija, ka Pāvils nonāks Romā, un tā tas arī notiks, un vienalga, kādu plānu cilvēkam ir, vai vienalga, ko Sātans dara, atcerēsimies, Dievs ir pāri visam lietam. Tā kā nešaubīsimies, nebīsimies, paļausimies uz viņu, un turpināsim stāvēt un runāt patiesību visur un vienmēr. Dargais un mīļais debes Tēvs, mēs zemojamies Tavā priekšā. Mēs pateicamies par jaunu dienu. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tavu svētību pār šo dienu. Paldies par Tavu lielo žēlistību. Paldies, ka mums ir Tavs vārds un ka mēs varam lasīt par Pāvilu. Mēs varam lasīt par citiem apustuļiem. Mēs varam lasīt vecā derībā, kā Tu esi bijis ar saviem cilvēkiem, kā Tu sārgi, kā Tu vadi, un kad nekas nenotiek bez Tavas ziņas. Paldies par to. Paldies, ka visi ienaidnieku plāni tiek izjaukt un sajaukt, Kungs, ka Tu esi lielāks par visu to. Tādēļ mēs lūdzam palīdz mums nekad nebaidīties, bet droši stāvēt ar Tevi, droši, Kungs, paļauties uz Tevi. Mēs nododam sevi no jaunu Tavās rokās, kā dzīvu svēt Tev patīkam upuri. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, pārvēsties, atjaunoties savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tavu vārdu mudināt un mācīt mēs aizlūdzam par mūsu zemi un vadītājiem. Lūdzam, lai Tu dodi viņiem gudrību un palīdz viņiem pareizi izšķirties lietās. Palīdz viņiem būt taisniem. Mīļais debes Tēvs, aizlūdzam par tiem, kas atrodas zem sliktām valdībām un vadītājiem. Kungs, apžēlojas. Apžēlojas pār Ukrainu, pār Izraelu un Palestīnu. Mēs lūdzam, lai izbeidzas tur kari, lai nemiers rimtu. Mīļais debes Tēvs, visu nododam Tev, mēs aizlūdzam par slimājiem, mēs lūdzam uzliet savu roku, dziedin, mierin, stiprin, palīdz. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es Tev pateicos par katru, kas pievienojās šim rīt lūkšanam. Tu zini viņu īpašās vaidzības, Tu zini, Kungs, kas nodarbina, kas iepriecina, kas sāpina, kas varbūt baida. Piestājies klāt, apliet savus rokas ap viņiem, svētī un sārgi. Mīļais debes Tēvs, aizlūdzam par pazudušiem un tie mums viss apkārt. Palīdz, lai mūsu liecība būtu tīra un skaidra, un lai viņi iznāk no tumsības un ienāk Tavā brīnišķīgajā gaismā. Tā mēs visu pakļaujam Tev un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds.
lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, es ceru, Dieva palīgi, tas būs rītdienas dievkalpojumā.